Saule jau augstu, laiks iet pusdienās, bet vajadzētu kādu sievišķi dabūt. Kur lai ņem? Kur lai ņem? Kur lai ņem? Kur lai ņem? Nu, meitenīti. Ko nopiedēji? Uz bufeti negribi? Uz bufeti? Jā. Nu taisni. Taisni laiks. Mums jau zina, vajag iest. Divreiz nevajag teikt. Kādam jau varbūt varētu šķist pārsteigums, ka dziesmu svētku dalībnieki ne tikai dzīvo eiforijā, bet arī kaut ko ēd. Jā. Un aptauju centrs aptaujājot 738 Latvijas iedzīvotājus, tai skaitā 128 dziesmu svētku dalībniekus ir noskaidrojis, kas tad ir dziesmu svētku ēdiens. Nu, kā tev šķiet, Baiba, siltais ēdiens, ko mēs arī baudīsim, varētu būt tajā topā? Nu, zini, ņemot vērā to, ka tas ir jūlijs un ņemot vērā to, ka cilvēku pieplūdums pilsētā ir milzīgs un rindas visur. Es domāju, ka siltais ēdiens tur neieņem nekādu vadošo vietu. Man tādas aizdomas. Cik labi, ka tu nestrādā valsts prognožu centrā. Ir! Trīniekā ir siltais ēdiens. Tomēr, ja. Nu veči taču arī pareizi. Jā. Ja vecim neiedod ēst, koru Tad ir vecim, beigas. viņam ir neskani nekas. Inekas. Bet 10. vietā šajā topā ir hotdogi, burgeri un pasaules slavenās 3 stūra maizes. Tātad Tikai 10. 10. vietā. Es viņas liktu augstāk īstenībā. Vieta augstāk par 3 stūra maizēm ir riekstiņi un līdzvērtīgas uzkodas. Draņķis. Draņķi. 9. vietā. Draņķis Nē, mūsu bet valodā. Tie draņķi vēl ir tādi, uz augu bāzes. Augu tauku bāzes. Ja paklausies čipši nav tur ir. Būs. Tātad 8. vietā čipši. Bet 7. vietā svaigi dārzeņu un augļi. Un šito es negribētu ticēt. Redz, 6. vietā ir mājās pagatavotas un līdzi paņemtas sviestmaizes. Tam es ticu. Un es pat ticu tam, ka viņi ir cepuši šķiņķi, cepuši Oles ceptās. Labi, Malta. bet es pilnīgi gar acīm redzu, kā kora meitenes ir sacepušas kotletes un sataisījuši maizietes un cienā. Jā. 5. vietā, īstenis vasaras ēdiens augstā zupa. 5. vieta baigi augstai zupai, tāpēc, ka tu taču taisīsi augsto zupu. Jā. Es arī taisīšu augsto zupu. Vienmēr notašķās priekšiņa. Jā. Vienmēr. Bet ir jau tautu tērpi, kas ir tādos sarkanīgos toņos. Tad kultīgas pusē, alsundzniekiem. Tie jau var augsto zupu ēst. Bet ja baltu blūzīti augsto zupu ēst, notašķās tā priekšiņa. 4. vietā pīrādziņu un smalkmaizītes, jeb bulciņas. Tas ir pat godīgi. 3. vietā normālie, jeb parastie siltie ēdieni. Pirms brauc uz Rīgu tie veči teikuši, ja nebūs normāls ēdiens vienreiz dienā siltais, viņi nemaz nebrauks. Vai arī draud ar piedzeršanos. Jā, mēs tā dzersim. 2. vietā tradicionālais izbraukumu tirsniecības piedāvājums. Šašliks, frī, drusku kapostiņi. Kečups. Nekur jau tu neliksies, ja tu tur esi tie paši tavi vīri atdziedošie. Nodzied viņš tās 2 stundas mēģinājumā. Ko tad ar tām desu maizēm, kuras šitā uzliekušās jau saulē. Tā kā aizskrien turpat uz sijā. Mārīte. Tad to 1. vietā cieši kopā. 1. vietā es biju izbrīnīts. 1. vietā ir saldējums. Bet tur nav ko brīnīties. Rīgas jaunajā teātrī latviešu mīlestība, tieši fināla aina, dziesmu svētki, kordiriģentīte ar dziedātāju tieši notiesā saldējumu. Dzīves stāsts saldējuma garumā. Jā. Tā kā saldējums ir ar korvalolu ir 1. vietā. Jā. Un noslēgumā man nāk prātā tādi vārdi, lai jau arī dziesmu un deju svētki tomēr ir mūsu latviskās identitātes un latvietības paraugs. Ir kāda dziesma, kurā tomēr mēs pievēršamies ēdienam. Es nenācu šai vietā savu miegu izgulēt. Nācu ēsti, nācu dzerti. Un ja iznāk, tad drusku arī paskatīties vēl ir koncertu. Viena dziesma.
Tas kungs jau prasa ēst. Tur vēl bija tā. Būs vīra garšīga ar sāli pipariem. Būs vīra sātīga ar kaut ko losbergiem. Ēst. Ar visu labu garšo un nesaindēties. Dziesmu svētku laikā.